Ilgi gadiem šobrīd? 9 gadus. 9 gadus gadījies. Tieši es to es ļoti labi zinu. Jā. 9 gadi, ļoti precīzi. Tā kā tā ļoti īpaša diena šodien. Es domāju, gan man, gan spēlētājiem pārējiem. Es gribētu izmantot iespēju pirms čempionāta. Aizgāju, aizsolē. Mans pirmais treneris priekšlaicīgi. Un es gribētu pateikties Aivara Sineri ģimenei. Jo viņš bija liels entuziasts un laukos audzināt un palīdzēt puikām ar visu to, jo, kā saka, es nebūtu nonācis šeit nekad dzīvē bez viņa noteikti. Tā kā es gribētu vēlreiz pateikties viņa ģimenei. Pierādījums tam, ka no dziļiem laukiem var nonākt līdz šai vietai. Nu jā, ir tādi cilvēki kā viņš, kas liek visu savu sirdi un veseli iekšā tajā, lai bērni spēlētu un netaupu savu laiku un līdzekļus, lai viņiem palīdzētu. Paldies, Andri. Paldies.